Zināmais, nezināmajā. Esiet sveicināti, skanētāk raidījumu zināmais, nezināmajā, un ar jums kopā turpmāko stundu būšu es Sandra Kropa. Šodien mēs pievērsīsimies šī gada Nobelprēmijas laureāta veikumam ķīmijā. Līdzīgi kā citas nozares, arī ķīmija dodas vidē draudzīgā virzienā, un to apliecina arī šī gada laureātu atklājums – asimetriskā organokatalīze. Kas slēpjas aiz šī sarežģītā jēdziena un kā šis atklājums ļautu sintezēt vielas efektīvāk, ātrāk un zaļāk, par to runāsim jau pavisam drīz, bet pirms tam uzzināsim, kā kosmisko atlūzu atkritumus mūsu atmosfērā varētu mazināt koka satelīti. Par satelītiem parasti domājam kā par lielu izmēru aparātiem. Tajā pašā laikā pētnieki aizvien vairāk runā par to, kā samazināt Zemes orbītas piesārņošanu ar kosmosa atkritumiem, un par to esam iepriekš stāstījuši arī mūsu raidījumā. Taču satelīts var būt arī pavisam neliela izmēra koka kastīte, kas darbojas ļoti jaudīgi un vidē nenodara mazāko kaitējumu. Šādu koku satelītu uz Rīgu pavisam nesen atveda kāds Somijas jaunu uzņēmums, un par to plašāk klausieties Marionas Baltkalnas veidotajā ierakstā. No koka var būvēt laivas, mājas, darbarīkus, un no koka var tapt arī kosmosā sūtāms satelīts. Izstādē Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā, kuras atklāšana un norise valstī izsludinātās mājasēdes dēļ gan atlikta uz vēlāku laiku, koka satelīts būs viens no apskates objektiem. Tam arī būs atvēlēta īpaša telpa ar kupolu, tādējādi vēl jo vairāk uzburot kosmosa sajūtu. Bet vēl pirms mājasēdes tikos ar Kristapu Cepli no biedrības Zaļās mājas, kurš palīdzējis attīstīt izstādes ideju, kā arī satelīta Visa Woodsat projekta vadītāju un Somijas jaunuzņēmuma Arctic Astronautics pārstāvi Jari Makinenu. Līdz šim Somijā jau veikti testi ar koka satelīta palaišanu Zemes stratosfērā ar gaisa balonu palīdzību. Kad ārvalstu partneri uzrunāti padalīties ar savu veikumu izstādes nolūkos, uzreiz saņemta atsaucība. Tas tad arī mums ļauj plašāk iepazīstināt ar to, kas ir koka satelīts. Tālāk stāsta Kristaps Ceplis. Tā mēs esam nonākuši līdz tik tālam brīdim, ka mums ir šobrīd Rīgā atrodas satelīta modelis, kurš tikai izmantots kā testa modelis tajā stratosfērā. Un Somi joprojām būvē priekš mums satelīta modeli, kas ir maksimāli pietuvināts tam satelītam, kurš tiks šogad gada nogalē vai nākamā gada sākumā palaist orbītā. Tas būs funkcionējošs satelīts ar kameru, kas strādā visām lietām, kas ir vajadzīgas, lai viņi principā varētu palaist tajā gaisā. Man liekas, ka cilvēki Latvijā, lai arī mēs esam tāda meža zeme, kur mums vairāk kā puse ir meža, ka mēs nepiedodam maz zinām par to, kas koks ir, ko koks var dot mums, gan tautsaimniecībai, gan cilvēkam. Patiesībā nav tā, ka mēs neko, jo labi, šis ir Soma ražots, bet produkts, no kā viņš ir izgatavots, ir bērzes saplāksnes, un arī Latvijā ir uzņēmums, kas ražo bērzes, mums trīs uzņēmumi, kas ražo, divi uzņēmumi, kas ražo saplāksnes, viens, kas vēl finieri ražo. Respektīvi, mums ir viss potenciāls izmantot šīs zināšanas. Mēs esam šeit pašā patiesībā tādā, spicē, tajā kosmosa izpētes spicē, arī paši latvieši, un plus mums tā, pateicoties muzejam, netīšām sanāca, ka mums arī ir tie cilvēki Somi šajā gadījumā, kuri arī reāli jau laidīs koku satelītu pirmo pasaulē orbītā, ka viņi arī tagad ir pie mums, tā kā mums likās vienkārši tāds wow, forši. Tālāk mūsu sarunā iesaistās Jari Makinens no Somijas, kurš skaidro, stratosfērā palaistais koka satelīts apvienojas vairākas līdzinējās idejas un pieredzes. Arī Somijā organizēta izstāde, ļaujot apmeklētājiem tās ietvaros izveidot satelītu, un tas guvis tik lielu atsaucību, ka Jari kopā ar kolēģiem saņēmuši aicinājumus veidot satelītus mācību nolūkiem skolās un zinātnes centros. Šis savukārt rosinājis arī viņiem pašiem domāt vēl tālākos kosmosa apvāršņos, turpina Jari Makinens. I have been thinking for a long time that yes, we got to do something in space with wood as well, and we sent already in 2017
a little cube to stratosphere, just partly for fun, but partly to see how it reacts over there. And it came back intact. So it supported quite well this very short visit to the stratosphere. And after that we got a little bit... Es ilgu laiku biju domājis, jā, mums vajadzētu kaut kā izmantot koku arī kosmosā. Jau 2017. Gadā mēs nosūtījām mazu kubveida satelītu stratosfērā, daļai prieka pēc, daļai, lai redzētu, kā tas stratosfērā reaģēs. Un tas atgriezās atpakaļ neskarts. Tātad tas diezgan labi izturēja šo neilgo atrašanos stratosfērā. Pēc tam mēs tam piegājām nedaudz nopietnāk, radījām dažādus modeļus un izmēģinājumus no saplākšņa, no dažādiem kokiem, bet tā joprojām bija ideja mūsu prātos līdz pagājušā gada decembrim, kad ieraudzījām kādu rakstu. Tajā bija vēstīts, ka Japānā esot reāls plāns kosmosā sūtīt koka satelītu. To bija paredzēts darīt 2023. Vai 2024. Gadā. Mēs domājām, kāpēc gan gaidīt tik ilgi, to varētu izdarīt daudz agrāk. Un mēs arī manījām, ka Japāņu koncepts nav tik labs, jo mums jau bija idejas, kā mums vajadzētu veidot koka satelītus. Un tāpēc mēs ātri sapratām, ka varam ļoti vienkārši uzlabot savu mācību nolūkos izstrādāto satelīta modeli, lai radītu kosmosa misijām paredzētu versiju. Sapratām, ka izmantosim visu savu līdzinējo pieredzi ar koku, un pamatā viss, kas mums nepieciešams, ir finanses. Piezvanījām Somijas kokrūpniecības koncernam UPM, kas izrādīja ļoti lielu interesi par šo projektu. Ne tikai publicitātes dēļ, jo, protams, pirmais koka satelīts izpelnītos lielu publicitāti pasaulē, bet arī tāpēc, ka koncerns visu laiku vēlas attīstīt koka, tostarp saplākšņa izmantošanu. Viena lieta, ko koncerns nekad iepriekš vēl nebija veicis, bija saplākšņa sūtīšana kosmosā. Viņi bija par to domājuši. Tad mēs ar viņiem sazinājāmies, viens otru atradām un aprīlī oficiāli tika uzsākts projekts. Pēc tam sākām radīt satelīta dizainu, saprast, kādi paneļi mums nepieciešami, kuras satelīta detaļas veidosim no koka. Saskaņā ar mūsu pieredzi visu satelītu pilnībā nevar veidot no koka, te jāņem vērā arī citi kritēriji, piemēram, sliedēm satelīta malās jābūt no metāla, jo tas tiks palaists no raķetes, no konteinera ar metāla daļām. Un ja mēs satelīta sliedes veidojam no koka, tad pastāv risks, ka satelītu nebūs iespējams veiksmīgi palaist no raķetes. We cannot build the whole satellite out of wood, because it got to be combined with different kind of criteria. For example, the rails here on the sides, they got to be metal, because it will be launched from the rocket from that kind of container with the metal parts on the sides, and if we put wood over there, there is a risk that it is not coming out from the rocket nicely. Satelīta izstrādes laikā Jāri ar kolēģiem kontaktējušies arī ar Eiropas kosmosa aģentūru, kas līdz šim jau veikusi daudz pētījumu par biomateriāliem kosmosā. Bijis daudz nianšu, ko izpētīt, lai satelītu kosmosa apstākļos izgatavotu izturīgu. Piemēram, sarunas laikā demonstrējot satelītu, kastīti izmēros 10x10x10 centimetru, Jāri norāda, ka sākotnēji tās ārējie paneļi bijuši plānāki, bet pēc Eiropas kosmosa aģentūras veiktajām pārbaudēm tie izveidoti biezāki, ņemot vērā siltuma pārnesi kokā. Another thing that has been also interesting is so that it is not only this wooden satellite, it is really how we measure the behavior of the wood, how we survey it over there. And therefore, another very important thing is that camera boom. It sounds funny, this is the first satellite with a selfie stick. Now we need to take photos of our satellite to see if there are any cracks, how the color is changing, how the plywood is supporting. And therefore, we had to build this camera boom. It may sound funny when I open it. Oh! So that it is here inside the bottom part of the satellite, and in space it will just this opens and the boom comes out from there. Vēl viena interesanta lieta ir tas, kā izmērīt koka stāvokli, kā to apsekot, un tāpēc svarīgs ir spieķītis kamerai.
Tas izklausās jautri, jo šis ir pirmais satelīts, kam ir tā saucamais selfie stick jeb pašbildes nūjiņa, jo tagad mums nepieciešams uzņemt fotogrāfijas ar mūsu satelītu, lai redzētu, vai tajā gadījumā nav izveidojušās kādas plaisas, kā mainās krāsa. Tāpēc mums bija vajadzīgs iebūvēt šādu pieķīti kamerai, kas ar smieklīgu skaņu izlec ārā no satelīta apakšējās daļas. Kamerai ir arī zipspuldze, un lai iegūtu krāsas attēlos, mums šeit nepieciešama arī krāsu kalibrācijas iekārta. Interesanti, ka šī būs pirmā struktūra kosmosā, kas izgatavota no 3D printēta metāla. 3D printēšana ļoti minimāli izmanto metālu, tātad mēs kosmosā pamatā sūtām koku, un metāla daudzums ir samazināts cik vien iespējams. Parasti šāda veida kubveida satelīti svēr 1,2 līdz 1,3 kilogramus, bet mūsu satelīts svēr mazāk nekā kilogramu. Tas nozīmē, ka tas ātrāk atgriezīsies no kosmosa un neradīsies kosmosa atkritumu problēma. Tas viss ir pateicoties kokam. Tātad tas ir ļoti viegls, un manuprāt, mēs kopumā izmantosim aptuveni 250 gramus metāla, ieskaitot arī metāla sliedes satelīta malās. Svaru lielākoties veido elektronika un baterijas satelīta iekšpusē. And that's thanks because of the wood. So that it is very light, and I think that we will have about 250 grams of metal in total. When counting the rails on the sides as well, the most weight is coming from the electronics and battery that are inside over there. By the way, how many trees did you test? So we know that this is made of the birch tree, but yeah. You had experiments and you tested other trees as well. And new species. Yeah, we tested some exotic Starp citu, cik daudz koku jūs izmēģinājāt? Mēs zinām, ka šis satelīts ir veidots no bērza, bet jums bija eksperimenti arī ar citām koku sugām. But over here the question is not only about wood, it is plywood. Because plywood is totally different kind of beast. You have a wood. Jā, mēs testējām eksotiskus kokus no tropu mežiem, piemēram, sarkanu koku, ozolu. Tie ir nedaudz smagāki. Iespējams, tie varētu būt labi, bet šajā gadījumā runa ir ne tikai par koku, bet saplāksni, jo saplāksnis ir kaut kas pavisam cits. Ir koks ar šķiedrām vienā virzienā, tad ir līme, tad ir vēl viens kokas lānis, tāpēc tas ir nekustīgs visos virzienos. Ja jūs vienkārši izmantotu tīru koka gabalu, ir ļoti liels risks, ka šāds gabals plaisātu vai salūstu. Viena no problēmām ir izžāvēt saplāksni. Mūsu saplāksnis ir turēts tā saucamajā termovakūmā, tātad 102 grādos uz dažām dienām, lai visas gāzes, tostarp ūdens, iztvaikotu. Un tāpēc ūdens kondensāts no satelīta vēlāk ir ļoti zems. Pēc tam satelīts tiek iepakots gaisa necaurlaidīgā veidā un atvērts tikai tad, kad tiek darbināts. In basically vacuum, so that all the gases are evaporated, including the water. And therefore the water content is really low afterwards. And after that, it has been packed airtightly and opened only during the time when it is machined. Ja arī skaidro, ka satelītam esot specifiski sensori, kas var gan uztvert jebkuras no saplākšņa iztvaikojošās gāzes, gan mērīt tā porainību atrodoties kosmosā. Tā nu šī daļēji izglītības nolūkos, daļēji vienkārši prieka pēc radītā iekārta, lai popularizētu kosmosa tehnoloģijas un iedvesmotu cilvēkus domāt par koka izmantošanas iespējām, izsaukusi lielāku interesi. Kosmosa biznesā strādājošie pret ideju sākotnēji bijuši skeptiski, sakot, ka šāds koka satelīts ir kaut kas pārāk vienkāršs, bet šobrīd skepse mazinoties. Jaunākās Eiropas kosmosa aģentūras pārbaudes liecinot, ka satelītā izmantotais saplāksnis ir labāks nekā stikla šķiedra vai oglekļa šķiedra. Tātad ļoti iespējams mēs neesam tālu no tā, lai kosmosā patiešām vairāk izmantotu saplāksni. Par koka priekšrocībām turpina gan Kristaps Ceplis, gan Jari Makinens.
Mēs jau varam piemēram arī likt no Latvijas. Mums arī ir saplākšana rūpniecība, un jau šobrīd saplāksnes sev pierādījis kā ļoti izturīgs materiāls, ļoti sarežģītās situācijās. Konkrēti no Latvijas saplākšņa tiek ražoti gāzes tankuģi, tankuģu iekšējā izolācija, jo tas saplāksnes droši iztur mīnus 200 grādu temperatūru, ja, un citi materiāli tur tā kā sagrūst, viņiem, vai nu viņi ļoti smagi vai ļoti dārgi. Tā kā patiesībā tas ir ļoti loģiski, kad ir nonācis līdz tādam saplāksnim, kurš ir jau fiziski pats par sevi izturīgs. Bet nu tad tie satelīti, kuri iespējams patiešām arī turpinās darboties kosmosā, sniegs ļoti vērtīgu informāciju. Un varbūt ar laiku mēs pilnībā uz tādiem koka aparātiem varam pāriet. Jā, es, tas, ko es arī esmu lasījis un dzirdējis, vien, kā jau pieminēju arī, ka te ir tā Eiropas kosmosa aģentūra ieinteresēta šajā visā projektā. Bet viens no iemesliem, kāpēc viņi ir ieinteresēti, tas, ka nepārprotami šāds satelīts izmaksā lētāk nekā neno koka būvētais. Un ja mēs varam ņemt, teiksim, koku, ko mēs arī šeit Latvijā ļoti labi šādu ražojam, šādu produktu kā saplāksni, un ja mēs varam no tā sākt būvēt kosmosa kaut kādus satelītus, tad tas ir liels solis uz priekšu. Plus vēl tam satelīta misijai ir arī gals un sākums, un tā misijas beigas ir tādas, ka tas satelīts no orbītas tiek ielaists atpakaļ Zemes orbītā, un tad viņam ir jāsadeg. Un šajā gadījumā, kad te ir pārsvarā atjaunojamais, teiksim, koks resurs, un viņš daudz mazāku kaitējumu nodara Zemē, tā ka viņš nonāk atpakaļ pie mums. Ja? Nu, teiksim, tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc tāda Eiropas kosmosa aģentūra ieinteresēta cena, plus tas, ka mēs vispār zinām, kad ir Eiropas zaļais kurss un tiek skatīts uz to, lai tiek izmantot atjaunojamie resursi vairāk nekā fosīlie, un tad attiecīgi šis ir viens solis ļoti liels pretī tam, lai mēs nākotnē nevis tā kā, ja arī teica, tikai prieka un tāda dēļ to daram, bet arī tāpēc, ka tas ir vienkārši izdevīgi gan finansiāli, gan ekoloģiski. Yeah, indeed, wood is cheaper than other materials as well, but it is easier to work with and it is light. And also another thing is... Jā, patiešām koks ir lētāks nekā citi materiāli, bet ar to ir arī vieglāk strādāt, tas ir viegls, kā arī elektromagnētiski inerts. Tas nozīmē, ka, piemēram, veicot mērījumus ar radio viļņiem vai magnetometru, koks vispār neietekmē mērījumus, un tāpēc tas ir ļoti labs materiāls. With the radio waves or magnetometers or that kind of things, it doesn't affect at all the measurements. And therefore, it is really good material from that point of view. Šā gada nogalē lidojošu satelītu paredzēts palaist reālā kosmosa misijā, savukārt Latvijas Nacionālā vēstures muzeja izstādē Airis, Mozus un Radio, koks Latvijas vēsturē, nonāks tieši lidojošā satelīta līdzinieks. Sarunas noslēgumā vēl tikai Jari Makinenam vaicāju, vai gadījumā no koka varētu izveidot arī roveri jeb pašgājēju robotu, ko nogādāt uz Marsa. Un Jari, daļēji jokojot, daļēji nopietni atbild, ka tā ir laba ideja, par ko vajadzētu padomāt. Possibly, yeah, a Mars rover out of wood. That's a good idea. We have to think about that. Okay, thank you very much. Zināmais nezināmajā. Gada nogale zinātnes pasaulē nozīmē Nobela prēmijas laureātu izziņošanu, un šis gads nav izņēmums, un ir jau zināmi, kur pētījumi medicīnā, ķīmijā un fizikā ir izpelnījušies vislielāko atzinību. Šodien pievērsīsimies ķīmijas laureāta veikumam. Nobela prēmiju šogad saņem Vācijas zinātnieks Benjamins Lists un Skotijā dzimušais ASV zinātnieks Davids Makmilans par asimetriskās organokatalīzes metodas radīšanu. Kas ir šī metoda, kur to pielieto un kāpēc tā ir tik būtiska? Par to tad šodien vairāk runāsim ar mūsu studijas viesi, Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātes vadošo pētnieku Eduardu Baķi. Sveiks, Eduardu! Labdien, Sandra! Bet pirms vai pašam sanāk līdzi sekot tādam Nobela prēmijas, nu var teikt, aktualitātēm, un vai šis gads ir lipies ar kaut ko interesants arī pašam ķīmiķim klausoties, par ko te, nu, citu valstu ķīmiķi ir tikuši pie, nu, tāds diezgan liels atzinības? Protams, ir interesanti sekot tam līdzi un visu gadu lasot jaunākos rakstus vai dzirdot, kas jauns ir ienāca citiem prātā, tu domā, tas arī ir interesanti, un tad, kad tu pēc gada uzzini, ka arī Nobela komisija tas licies interesanti. Tas pavisam priecē.
Bet tas, par ko šogad, par ko mēs tūdēļ arī sīkāk runāsim, pētnieki ir, kā teikt, nu, tikuši pamanīti, ir kaut kas šobrīd ķīmijas pasaulē ļoti, ļoti aktuāls, vai tas ir kā parasti, mēs dzirdam nevienā vien gadā par Nobel prēmiju, ka, nu, tas ir kaut kas, kas bija aktuāls un par ko jau domāja pētnieki un daudziem nu, gadiem, un tagad nāca saulītē. Teiksim tā, ir pētījumi, kas nāk kā liels sprādziens un atklāsmi, un viss pēc tam ir skraidu sajūsmā, bet ir tādi, kuri tu redzi, ka tas aktualitātes vilnis pamazām aug plešās, un cilvēki saprot, ka tas ir būs palikšana, un es teiktu, ka šī prēmija noteikti ir tā, kuras sniedz pienesumu, kas ir uz palikšanu. Tātad tas ir jau ilgi rūdzis, tā teikt, gadus 20 vismaz. Tad par kaut ko, ko sākam runāt un domāt jau sen, bet īstais laiks pēcam noteikti ir pienācis tagad. Nu, ko, Idor, varbūt mums varētu izstāstīt tiem, kas ar ķīmiju nav uz tu, kas tad īsti ir šī te asimetriskā organokatalītiskā metode, kāpēc tā ir būtiska un par ko vispār šajā visā ir stāsts? Lai gan latviski tulkojot pareizi būtu, kā jau teicu, asimetriskā organa katalīzes attīstīšana, tad, lai šo visu saprastu, mums ir jāsāk tā skaidrošana otrā gala. Katalīze, organiskā ķīmija un kas tad ir tā asimetrija. Katalizators, droši vien, mēs esam dzirdējuši šādu un tad pieminam skolā un droši vien arī poētiski, kad cilvēki izsakās, viņi runā mums vai katalizātoru. Bet ķīmiķi ar katalizatoriem saprot vairāk kā vienu pozitīvu, teiksim, tā efektu. Nu, vispirms tas ir tas, ko mēs zinām, tie pātrina ķīmiskās pārvērtības, kurās vienas molekulas pārvērš citās, tas ir viens. Otrs, katalizatori mēdz principā padarīt kaut kādas pārvērtības iespējams, jo ļoti daudzas mēdz vispār bez katalizatoriem nenotikt nemaz, ne tikai lēni. Viens tāds piemērs ir tā saucamais Ziegler un Attas katalizators, kura atklāšana 50. Gados aizsāka plastmasu ražošanu, jo pirms tam nebija tāda veida, kā šīs te naftā sastopamās ogļuņražu molekulas savirknēt garākās, nu un padarīt to šķidrumus par cietām plastiskām strādājumām vielām. Un trešais efekts, ko katalizātori nodrošina, tas ir pārvērtības selektivitāte. Un tas tāds svešvārds, kas mums ir jāizmanto, kad, piemēram, uz teoretisku papīru mēs varam loģiski iztēloties, ka procesā veidojas vairākas molekulas, mēs dabīgi, ka esam ievienosēti tikai vienā. Un selektivitāte nozīmē, ka katalizātors nodrošina, ka viena no tām vielām rodās visvairāk vai citas nerodas nemaz. Tātad trīs funkcijas ir katalizatoriem. Pēc ķīmiskā sastāva katalizatori ir ļoti plašas sastāvvielas un visiem tam kopīgs ir, ka tie reakcijas beigās paliek neizmainīti, tie iesaistās tajās atkal un tā tad var tikt izmantoti bezgala ilgi un daudz reižu. Tāpat arī to daudzums ir visai neliels parasti vajadzīgs procesos un pēc ķīmiskā sastāva ir galvenokārt trīs klases. Viena ir tā saucamie metālu katalizatori, metālu savienojumi, ko mēs visi droši vien plaši zinām, un tie ir labi izpētīti, bet, ja runājam par tādā liela mēroga pielietojumiem, tad tie mēdz būt pārāk nestabili gaisā mitrumā, lai tos varētu tonnu apmērā, tā, kurā katrā mirklī lietot ražošanas procesos. Nu, protams, kā jau visi smagie metāli, tie mēdz būt kaitīgi un toksiski, un galu galā tos nekā citādi nevar utilizēt, kā vai nu noglabājot kaut kur, vai arī pārstrādāt, kas ir visai dārgi. Nu, otra klase ir enzīmi, tās ir organiskas vielas, tātad sastāv no oglekļa, ūdeņraža skābekļa, kas ir ļoti lielas molekulas. To masas ir aptuveni desmitiem un pat simtiem tūkstošu masas vienību. Un tās, tie enzīmi, tādas ļoti sarežģītas vielas, kuras tāpēc mēs izolējam no dzīviem organismiem. Mēs paši enzīmus ļoti viegli nespēsim sintezēt. Mums tam nepietiks laika. Savukārt māte daba to ir iemācījusies jau miljonus gadu laikā izdarīt spīdoši un ar ļoti mazu kļūdu skaitu. Nu, ar enzīmi katalizē ķīmiskās pārvērtības, taču galvenokārt tās ir tās, kas ir svarības dzīvības procesu nodrošināšanai. Ja tad tas nozīmē, ka tādi enzīmi, kā katalizātori, kā saka katalizātori enzīmi, ir mūsos katrā jau dabā ielikti un jebkurā dzīvā organismā tie patiesībā ik sekundē. Patiesi. Ir apmēram 3000 dažādu enzīmu, kas nodrošina bioloģiskās pārvērtības un katrs dara izcili savu vienu lietu. Viņš ir eksperts savā jomā. Bet tad, kad mēs viņus mēdzam iznest ārā no tās dzīvās vidas un pakļaut tādiem apstākļiem, kuros ķīmiķi ir iemācījušies strādāt pēdējos 200-300 gados,
enzīmi tik labi nejūtas, tie zaudē aktivitāti augstākās temperatūrās, tie tāpat slikti sadarbojas ar organiskajiem šķīdinātājiem, kurus mēs no ražošanas pilnībā izslēgt nekad nevarēsim. Bet tad ir tā trešā grupa, organokatalizātori, jeb organiskā katalizātori, kas no enzīma atšķiras mazliet ar to izmēru. Proti tās ir arī organiskas vielas, taču ar mazāku masu, 200 līdz 300 masas vienības. Un praktiski ļoti daudz organokatalizātoru arī šobrīd jau ir parastā laboratorijas plauktā, tās ir aminoskābes. Nu, un arī tie mēdz, kā jau dedzīvo 20 gadu laikā ir parādīts, tīri labi veikt šīs ķīmiskās pārvērtības. Bet es gribētu pirms tam pavisam nedaudz pieminēt divus tipiskus katalīzes veidus, ko mēs katrs zinām, un šobrīd ar tevi sarunāties, mēs abi tos veicam. Proti, mūsu organisms ražo tā saucamo ūdeņraža peroksīdu, ja ūdeņraža pārskāpi, kas ir atkrituma viela un ārkārtīgi bīstama mūsu šūnām. Un ir tāds enzīms kā katalāze, kas nodrošina, ka šis ūdeņraža peroksīds momentā sadalās. Mēs viņu varam sadalīt arī ārpus organisma, ar kaut kādiem metāla katalizatoriem, vai arī sildot, vai apsterojot ar saules gaismu. Taču mūsu organismā tas notiek 10 miljonus reižu ātrāk nekā dabiski tas notiktu bez katalizatora. Un otrs katalizators, ko mēs katrs noteikti esam dzirdējuši, ir šis katalītiskais konvertors, kas pārvērš izplūdes gāzes mazāk kaitīgos produktos automašīnās. Bet neviens katalizators nav universāls, un te mēs noniekam pie tās selektivitātes. Proti arī katalizators šajās te izplūdes gāzu iekārtās mēdz pārvērst sēru par sēru ceruliņiet, kas nav visai videi nedraudzīgs. Tātad visus katalizatori neder visām lomām. Nu un tad par tām Nobel prēmijām runājot, apmēram septiņas viņas ir bijušas katalīzē. Pirmā no viņām saistīta ar cilvēku, kurš atkal pietuvināts Latvijai. Tas ir 1909. gadā Vilhelms Ostvalds to nopelnīja par teorētisko izpratni, ko viņš uzbūvēja par vispār katalīzi kā tādu. Proti, kad katalizators iesaistās katalītiskā ciklā, pēc tam tiek atjaunots un nemainās un pēdējo prēmiju saņēma 10. Gadā, tas bija Negishi un Suzuki par šo te jau minēto metālu katalizētajām reakcijām. Par ko šie konkrētie divi kungi saņem šo prēmiju šogad? Ja tu tādi ļoti skaisti soli pa soli mums izstāst to ceļu, kas vispār ir katalīze un lūkri norāda. Nobel prēmijas tam patiesībā ir gājušas līdzi, vai ne? Visu laiku to novērtēt. Ko patiesībā šie divi pētnieki? Šie divi no tiem minētajiem aspektiem ir atklājuši katalizators, kas selektīvi strādā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi ne tikai kaut ko darā ātrāk šie katalizatori vai maigākos apstākļos, teiksim, zemākā temperatūra, bet arī nodrošina, ka rodas tieši viens konkrēts produkts reakcijās, kurās parasti rodas vairāki produkti. Un šīs reakcijas ir tās, kuras rada tā saucamās hirālās vielas, jeb asimetriskās vielas. Un ko mēs saprotam ar hirālām, jeb asimetriskām vielām? Mēs visi labi zinām, kā izskatās dūrēņi. Dūrēņiem ir stums, tad uz vienu pusi ir īkšķis, uz otru pusi nav nekā, un uz augšu ir tas spicumiņš, kur iet pirksti. Bet, ja jūs saliedzināt to ar otru dūrēni, tad nav nekāda veida, kā jūs tos dūrēņus vienu uz otru varat uzlikt. Šie, viņi ir simetriski, bet viņi nav īstenībā vienādi. Viņi ir asimetriski. Līdzīgi tas ir arī tā saucamās pirkstiņu zeķis. Jūs ievelkat kāju tādās zeķēs, kur katrai ir pirkstiņš, un jūs nu nekādā veidā labo kāju neievērsiet kreisajā zeķē. Tātad šī ir asimetriska objekta. Un arī molekulas kā tādas dzīvajā dabā, nu, lielākā daļa viņu ir asimetriskas. Ko tas nozīmē, ka visi mūsu bioloģiskie procesi ir stipri saistīti ar asimetriskām vielām, un lai mēs tos vislabāk varētu kontrolēt vai ietekmēt, kā nereti farmakoķīmijā dara, ir vajadzīga asimetriska iedarbība uz tām, un te mēs nonākam pie šī plašākā un potenciālākā lietojuma asimetriskai katalīzei, tā ir zāļu vielu radīšana. Varu minēt kādus trīs piemērus, kur īpaši svarīgs ir atklājies šis te asimetrijas loma zāļvielās. Nu, antidepresants fluoksetīns, viens no visplašāk parakstītajiem preparātiem depresijas ārstēšanai mūsdienās, arī viņš ir līdzīgi kā dūrēņi asimetrisks. Un lietojot līdzšanajās ķīmijas metodas 20. Gadsimtā, vienmēr tika reakcijas radās šie abi divi dūrēņi, šie abi spoguļu attēli. Un par laimi fluoksetīnam abi spoguļu attēli ir vienlīdz iedarbīgi. Taču cits stāsts ir ar tādu vielu kā talidomīds. 60. Gados
Tas tika atklāts kā īpaši efektīvs pret grūtnieču rīta nelabumu, bet atklājās, ka viens enantiomērs, jeb teiksim, viens spoguļa attēls, ir iedarbīgs un labs, savukārt otrs izraisa augļa kroplības un pieredzīmi tūkstošiem bērnu ar ļoti smagām kroplībām ekstremitātēs. Un cilvēki vienkārši nezināja šos efektus. Taču trešā viela citalopramas, arī plaši pielietots antidepresants, viņam viens stereoizomērs, jeb tātad viens spoguļa attēls ir 100 reizes efektīvāks par otru. Nu, ņemot vērā talamīgu pieredzi, mums ir jāpierāda, ka šis otrs enantiomērs nav kaitīgs, šis otrs spoguļa attēls nav kaitīgs, un tas prasa ārkārtīgi lielus resursus gan klīniskajos pētījumos, gan arī sintēzē. Nu, un ja mēs atklājam, ka tas viens ir tas vēlamais, mums jābūt iespējai tikt pie šī viena, jo pretējā gadījumā mums ir jāveic atdalīšanas process, kas ir ļoti resursu un laika ietilpīgi, un galu galā rada tieši 50% jūsu produkta atkritumos. Bet, ja mēs runājam par to, ko izdarīja šie konkrētie kungi, kas šogad tiks pie Nobela prēmijas, tātad viņi izgudroja metodi, kā radīt to otru spoguļu, var teikt, nu, attēlu molekulu tam katalizatoram, vai kā tas notiek? Tieši tā, viņi radīja metodi, kā ar mazā izmēra molekulām organiskajām, kuras pašas arī ir šī te, kuram arī raksturīga šī te asimetrija, kā ar viņām var katalizēt reakcijas, lai tajās reakcijās uzreiz rastos tikai viens no jebkuras mērķmolekulas spoguļa attēliem. Tātad mēs vispār nerunājam par to, ka mums ir pēc tam kaut kas jāatdala viens no otra. Mēs runājam, ka mēs uzreiz pārvēršam visas izaivielas molekulas tieši tajā vieno spoguļa attēlā mērķmolekulai, ko vēlamies iegūt. Nav tā, ka tā kaut kur rodas automātiski vai, nezinu, rada to, kā uzreiz 50% atlikumu. Tātad, ja mēs... Tādā gadījumā, ja šie organokatalizatori netiktu lietoti, visticamāk mēs iegūtu atkal maisījumu, kurā puse, atkarībā no situācijas, būtu derīga mazāka kā otra puse. Tu pieminēji šo te pielietojumu par farmāciju runājot, tad, nu, protams, zāļu radīšana laikam tad ir, nu, top, nezinu, joma, kurā šie te katalizatori sevi piesaka, vai ir vēl arī citas, kurās patiesībā mēs ik uz soļu ar to sastopamies mūsdienās? Tātad jebkas, kas ir saistīts ar dzīvajiem organismiem, noteikti, vai tā ir farmācija vai kāda biotehnoloģija, tajā visā noteikti šim ir iespējams pielietojums. Bet arī daudz citas tehnoloģijas mēdz lietot vielas, kuras ir ar šo te spoguļu attēlu dabu iespējamo. Tādas ir vielas, kas iedarbojas ar gaismu, un proti šīs te saules enerģijas pārvēršanas tehnoloģijas. Tās gan nav tās, kuras šobrīd dominē un ir iespējams ļoti lēti un ātri uzstādīt. Tās ir, teiksim tā, nākamā paaudze, kuras iespējams būs lokanākas, kuras būs daudz vieglāk uzklāt uz dažādām virsmām, kurā nebūs tāds silīcija patēriņš nepieciešams. Bet arī tur to sastāvā ir tādas molekulas, kuras ir hirālas, jeb asimetriskas. Un tātad šo molekulu sintēzē arī šī metodoloģija var būt viedi lietojama. Tas nozīmē medikamentu radīšanā, saules paneļu, dažādu pārklājumu arī radīšanā, ja tas būtu tas, kas noteikti sevi piesakā un pieteiks vēl vairāk. Bet, nu, šobrīd arī medikamenti jau tiek izstrādāti. Tas nozīmē, ka ar šīm te molekulām, šiem katalizatoriem jau notiek šī darbošanās, vai tas ir kaut kas tāds, kas tikai arvien vairāk un vairāk tiks attīstīts? Nu, būtībā, kā izteicās viens no profesoriem, komentējot šī gada balvu, ar šo rīku mēs esam visā šaha spēlē ievietojuši jaunu figūru, proti jaunu figūru, kas spēj darīt vairāk. Un tam nav nozīmes, vai tā ir farmācija vai kāda cita joma. Tas ir jauns veids, kā ķīmiķi domā par šo te asimetrisko sintēzi. Un zinot to, cik mēs ļoti paļaujamies uz farmāciju un to, ka fakts, ka cilvēki nekļūs mazāk asimetriski, māte daba nesāk strādāt citādāk, šo metožu loma tikai palielināsies līdz ar gadiem. Bet ar tevi mēs esam runājuši kādos citos raidījumos par tā saucamo zaļo ķīmiju, proti kā strādāt šobrīd vienalga radot pārklājumus, audumus un daudz ko citu.
tā, lai nebūtu tik daudz kaitīgu vielu apkārt, lai nebūtu tik daudz atkritumu, mm-hmm. paliek pāri, un arī pašam cilvēkam, kas darbojas ar tām vielām, būtu mazāk kaitīgi apstākļi. Vai tu saredzi arī šie te konkrētie minētie katalizatori ir tie, kas palīdzētu radīt, nu, jebkurā nozarē vielas, kas ir vajadzīgas, bet, kā tu pats minēji, būtu mazāk atkritumu, un proti, tā ir tā zaļās ķīmijas virziens, kurā tas tiks ļoti likt lietā. Jā, te vietā atgādināt to, ka ķīmiķi jau kādus gadus 30 definējuši tā saucamos 12 zaļās ķīmijas principus, es neiešu tiem visiem cauri, bet ņemot vērā, ka aptuveni 35% visas pasaules koprodukta balstās uz produktiem un metodēm, kurās ir katalīze, tad varat aplēst to, kāds ir šis te efekts uz lielu mērogu ķīmiskiem procesiem. Nu, ko varu minēt? Katalīze ir pretstats parastajai reakciju veikšanas pieeja, kurā nereti rodas ļoti lieli daudzumi blakus produktu. Katalīze ir viens no 12 zaļās ķīmijas pamatprincipiem, kas veicina ilgtspēju ķīmiskajos procesos un novērš daudzu blakus produktu rašanos pašā saknē. Proti, ir iespējams metanolu, tas ir kokas pirts pārvērst formaldehīdā, lietojot tā saucamos stehiometriskos reaģentus, kas paši pārvērš par kaut kādiem atkritumvielām, bet katalizatoru klātienē mēs varam panākt, ka arī gaisa skābeklis veic šādas ķīmiskās pārvērtības, bet ir nepieciešama katalizatoru klātiene. Tātad ļoti daudzās zaļās ķīmijas jomās katalīze spēj atsvērt desmitiem soļus sintēzes ceļā. Proti, mēs kaut ko varam iegūt nepatērējot 10 dienas, kur laikā rodās ļoti daudz atkritumu, bet ievērojam mazāk dienas, mazāku enerģiju pievedot šīm reakcijām. Līdz ar to ieguvums zaļās ķīmijas virzienā ir neatcerams. Tas ir viens no zaļās ķīmijas pamatprincipiem. Jūs varat veikt katalīzi, dariet to. Bet kas notiek ar pašiem katalizatoriem tad, kad, piemēram, nu, visas reakcijas ir notikušas un vajadzīgās vielas ir iegūtas, mums ir pamats domāt, nu, tad, kur tie ir jāsavāc, vai tie ir kļuvuši par kaut ko nu, nevajadzīgu vai bīstam, vai kā tas notiek, kur ir kaut kāds pārpalikums vai atkritumi bīstam? Ļoti, ļoti labs jautājums. Tad, kad mēs lietojam metālu katalizatorus, ir svarīgi, lai to tie netiktu lietoti vismaz pēdējās trīs sintēzes stadijās, ja mēs ražojam farmaceitiski vielas. Tieši tādēļ, ka pastāv varbūtība, ka kādi smagie metāli tur būs atlikuši, un smagie metāli medicīnas referātos noteikti nav tas, ko mēs vēlamies. Savukārt, ideālā pasaulē katalizatori strādātu neskaitām ciklu skaitu. Tātad viena katalizatora molekula iesaistījusi bezgalīgi daudz ciklos. Nu, neapšaubām tā nav realitāte, un pēc daudziem tūkstošiem ciklu viena katalizatora molekula iet bojā. Nu, ja tie ir metālu katalizatori, tad visbiežāk notiek to savākšana vai nu reģenerēšana, kas mēdz būt dārgs un komplicēts process, jo katalizatori ir ļoti daudz, un lai arī tos pārvērst atpakaļ izēvielās, no kurām ražot katalizatorus, tie procesi nav tik ārkārtīgi plaši, lai to izdevīgi varētu darīt. Un tad ir variants, kad mēs šos smagos metālu katalizatorus vienkārši noglabājam. Savukārt ar organokatalizatoriem, ar tiem, kur ir šī gada Nobela prēmijas laureāti, tajos metāli pēc definīcijas neietilpst. Tajos ietilpst tās pašas molekulu, atomi, elementi, no kuriem sastāvam mēs, tas ir ogleklis, ūdeņredzes, slāpeklis, varbūt fosfors un sērs dažos gadījumos. Un tad ar šiem mēs varam tikt galā kā ar parastiem ķīmijas atkritumiem, nu, kas, protams, viss sliktākajā gadījumā, ja mēs neko nevaram izdarīt, tā ir sadedzināšana. Un tomēr tas ievērojam vien draudzīgāk nekā pēc tam cīnīties ar šiem smagajiem metāliem. Jā, tad vēl vienais pierādījums tam, ka katalizatoru un zaļā ķīmija ir roku rokā saistītas lietas, un par to droši vien mēs runāsim vēl daudz un dikti un dzirdēsim daudz un dikti, bet nevēl tu piesauci Vilhelmu Ostfaldu patiesībā kā pirmo, nu, to cilvēku ar Latviju nedaudz saistīto, kas ar katalizatoriem saistītas jautājumus ir sākt risināt un dabūjis par to Nobela prēmiju. Varbūt tu vari ieskicēt, kā vispār ķīmijas pasaulē nu, pēdējā gadsimta laikā pati ideja un zināšanas par katalizatoriem ir attīstījušās, un vai šobrīd var teikt, ka nu, pašu
zinātnieku vidū tā ir joma, par kuru vēl jūs gaidat paši daudz pārsteigumus un atklājumus. Tā ir kaut kas, kas līdzīgi kā par tehnoloģijām mēs runājam, mēs nevaram salīdzināt, kas bija pirms 10 gadiem un kas būs vēl pēc 10 gadiem, kad attīstība notiek nu, prātam neatkaramā ātrumā. Vai savukārt tā ir tāda klasika, kura par to solim sevi tikai piesaka? Īstenībā šīs 7 prēmijas skaisti parāda, uz ko cilvēki fokusēs. Nu, ja sākumā mēs tailaini sakot strādājām pie koka piekariņu radīšanas, tad vēlāk mēs iemācījāmies strādāt pie produktiem, kas ir radīti no dzintara, un mūsdienās jau ar katalīzes palīdzību mēs vēlamies radīt kaut ko, kas ir veidots no dārgmetāliem un tā teikt briljantiem. Tātad mēs aizvien mērķtiecīgāk katalīzi lietojam augstas pievienotās vērtības produktu radīšanā. Un, protams, Ostvalda atklājumi ir stāv pāri vispārības ziņā, stāv pāri visiem citiem. Līdzīgi kā senākās Nobela prēmijas visas ir saistāmas ar fundamentālām atziņām. Tad šī te pārējais metālu katalīze, kas tika atklāta aptuveni 2010. Gadā, ko es minēju, iepriekšējā katalīzes Nobela prēmija arī bija savā ziņā ļoti liela revolūcija, jo cilvēki beidzot izprata šos te metālu katalizēto reakciju mehānismus un to, ko ar šīm zināšanām viņi var pasākt. Tātad tas jau toreiz šit kaut kas ļoti plašs, bet atceramies arī, ka 50. Gadā, kad tika atklāts Ziegleru nācis katalizators, cilvēkiem likās, ka kaut kas tik fantastisks kā plastmasas izstrādājuma ražošana nu, ir glābs pasauli. Tad mūsu vajadzības mainās un atkarībā no tā, kas būs aktuāls nākotnē, arī mēs varam gaidīt, tā teikt, rafinētākus atklājumus. Nu, noteikti viena no lielajām problēmām ir šī enerģijas, atjaunīgās enerģijas joma. Un nav izslēgts, protams, ka atklājot kādu materiālu, kas ir tam īpaši noderīgs, tiks meklēta katalīzes veidi, kā šos materiālus radīt. Bet tu teici arī pirms brīža, nu, ja jums ir iespēja lietot katalizatorus, tad lūdzu dariet to, vai ražojot dažādas vielas, vienalga, mēs runājam par farmāciju vai par jebkuru citu rūpniecību, katalizatoru lietošana padārdzina to procesu ievērojumu, var teikt, tas ir kaut kas, ar ko ir jārēķinās, nu jā, darīsim varbūt vidēji arī draudzīgāk, bet par to maksāsim vairāk, vai te ir atrasts kaut kāds ideālais zelta vidusceļš, ka, kā saka, ir vielas, kas dara labu darbu, bet nu, ne ļoti sadārdzinot visu to procesu. Mm-hmm. Nu, es teiktu, ka sadārdzināšana rodas divu iemeslu dēļ. Viens no tiem iemesliem ir augsts enerģijas patēriņš. Tas var būt gan teiksim, dārgi reaģenti, gan lielas ilgas darba stundas, kas ir nepieciešamas laiks, kurā reaktors tiek turēts pilns, jo viņā kaut kas ir jādara 10 dienu vai nedēļas. Tas ir viens, un otrs dārdzības aspekts ir tieši šis te vides ietekmes jautājums. Un ja mēs varam ar katalīzes līdzdalību saīsināt gan laiku, tad līdz ar to mums ir jāizlaiž ievērojami daudz soļu, kuri tāpatās būtu krietni dārgi, gan no vidas, gan no šī te otra aspekta. Tad es teiktu, ka katalīze risina abus šos te problēmu jautājumus reizē vienlaikus. Tā ļoti tāds ilgspējīgs risinājums. Noslēdzot pamazām šo sarunu vēl par šiem kungiem, kas saņem šo prēmiju, es saprotu, viņi ir strādājuši viens no otra neatkarīgi pie šā visa, vai tas ir tāds kopdarbs daudzu gadu garumā un tad kopīgi arī saņemts novērtējums. Proti, vai pasaulē ir daudz tāds atsevišķas vienības zinātniekus, katrs pa sevi strādā pie vieniem un tiem pašiem jautājumiem šajā kontekstā? Vācija ir ķīmijas dzimtene, tāda prieņas pie mums Eiropā uzskatītu un Vācijā arī daudz institūtu, kas īpaši vēsturiski ir nodarbojušies ar naftas produktu pārvēršanu citos produktos katalīzes veidā. Tur ir stipri priekšnosacījumi tam bijuši. Bet arī šī Nobela prēmija nav izņēmums, un abi kungi, cik esmu klausījies, lasījis un interesējies, ir šīs idejas attīstījuši neatkarīgi. Piemēram, Lista kungs ir, profesors Lists, strādājis līdzīgā novirzienā, kurā viņš mēģinājis enzīmus, tā teikt, pielāgot ķīmiķu vajadzībām, lai tie darītu tādas pārvērtības, kas varbūt nav dzīvībai svarīgas, bet ir svarīgas mums kā cilvēkiem ikdienā. Un viņš ir iedomājies, kādēļ gan vajadzētu lietot visu šo kompleksu 10 000 masas vienības smago
molekulu, enzīmu. Šeit, kāpēc gan es nepaņemšu to vienu mazāko fragmentiņu, kas pats arī par sevi ir šis te asimetriskais fragmentiņš aminoskābi? Un viņš novēroja, ka līdzīgi kā 70. gados bez ievērības palikušais novērojums, arī viņš spēja panākt, ka rodas vairāk viena spoguļa attēla reakcijā, kur rodas asimetriskas vielas nekā otra. Tātad tas nav radies abiem kopā strādājot, un bieži vien cilvēki domā, kādēļ cits jau kāds droši vien to būs iedomājis, un tas tieši ir profesora Lista gadījums, viņš teica, droši vien kāds jau to būs izdarījis, un nu, dienu viņš atrada norādes, ka tas ir kādreiz 70. Gados bijis kādam prātā ienācis, bet tā arī palīdz bez ievērības. Otrs profesors strādāja neatkarīgi, cik es zinu, Amerikas Savienotajās valstīs, bet, protams, jo abu pienesums šai jomai ir gana liels un neviens nekad nespēs atdalīt, kur ieguldījums ir lielāks par otru. Kā nav gluži tā, ka kolēģis, kas strādājas ar otru kolēģi plecu pie pleca, kopīgi dala šo panākumu, patiesībā neatkarīgi centieni ir vainagojušies ar vienu to pašu uzvaru. Vai Latvijā arī ķīmiķi jūs strādājat pie katalizatoru izstrādes, un ko tieši jūs darat? Jā, šī Nobela prēmija, varbūt atšķirībā no iepriekšējām ķīmijas prēmijām, ir izcils uzspiens par plecu ķīmiķiem. Ja mēs zinām, ka pēdējā laikā nu, tiek ļoti daudz prēmijas dalītas starp virzieniem, un tur varbūt nevar izšķirt tā bioloģija vai ķīmija, un tas nav slikti, tā ir vienkārši realitāte. Tad šī prēmija ir īpaši svarīga tieši ķīmiķu kopienai, un tas ir jauns instrumentu kastē ķīmiķiem, kas rada molekulas. Organiskās sintēzes institūtā Latvijā ir vairākas pētnieku grupas, kas arī strādā pie asimetriskās organu katalīzes jau vairākus gadus, un patiesību sakot, ar viņu iesaisti arī abi Nobela prēmijas laureāti ir savulaik viesojušies Latvijā. Tas ir 19. Gadā profesors Lists un 2004. Gadā arī Macmillans ir viesojušies Rīgā. Tātad saites ar organu katalīzes grupas pētniekiem, arī latviešu pētniekiem joprojām ir. Jā, tā kā turam roku uz pulsu un precīzāk jūs tā ķīmiķu kopiena strādājat tiešām pie lietām, kas ir aktuāli šobrīd visā pasaulē, un es saprotu pēc tavu stāstījumu, ka par šiem katalizatoriem tiešām mēs, ja nedaudz dzirdēsim, tad vismaz tos ikus soļi laikam jutīsim nevienā vienā industrijā, kuras augas, tad nu baudīsim arī savā ikdienā. Liels paldies tev, Eduard, par šo izklāstu. Es ceru, ka mēs vairāk daudz no mums iepazinām gan paši šīs Nobela prēmijas laureātus šī gada, gan arī viņu veikumu un vairāk par teorētisko ieskatu, kas tad tas īsti ir. Atgādināšu klausītājiem, ka šajā raidījuma pusstundā bijām kopā ar Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātes vadošo pētnieku un doktoru Eduardu Baķi. Par šo raidījumu parūpējās producenta Paula Gulbinska un mūzikas direktors šajā stundā bija Girds Bišs. Savukārt ar jums kopā bija Sandra Kropa un mēs tiekamies jau atkal arī šajā pašā laikā. Visu labu!